Sveicināti klausītāji, pārbaudes laiks ir atgriezies. Šodien Raivis Zeltīts un pie mums ir viesis Andis Kudors. Sveiki, Andi! Sveiki! Andis Kudors līdz šim bija zināms vairāk saistībā ar Austrum Eiropas politikas pētījumu centru, bet cilvēks pārmaiņās, varbūt es ļaušu arī pārsteigumos izstāstīt, kur esi šobrīd savā dzīvē, savā profesionālā darbībā. Jā, es joprojām esmu Latvijas universitātes vieslektors sociāla ziņāņu fakultātē, un tur es lasu lekcijas par Krievijas ārpolitiku. Tas gan nav visu laiku, tas ir tad, kad ir posmi. Nu, pat es arī sagatavoju vienu lekciju kursu par Krievijas iekšpolitiku stradiņiem. Viņi gatavo jaunu programmu tādu par Krievijas, tādu uz Krieviju orientētu un uz Austrumu Eiropu. Es turpinu rakstīt blogu Latvijas drošība. Pārsvarā tas ir orientēts uz Krievijas notikumiem, tendencēm, bet ne tikai arī Baltkrievija, Ukraina, arī Azerbaidžāna, Armēnija, viss, kas aktuāls reģionā. Un mēs nodibinājām ar dombiedriem konservatīvismu studiju centru. Es izstājos no jaunās konservatīvās partijas pirms kaut kādu laiku jau, lai man sirds nebūtu dalīta, jo kristīgā kalpošana ir, es ticu, mana misija, un pētniecība ir papildus lieta, jā, jo ir, protams, jāstrādā, jāpelna naudiņa, bet tā mans sirds ir tur, kur viņi jau bija agrāk, 90. Gados. Jā, un es biju savu laiku arī mācītājs evaņģelisko kristiešu draudzē no 1999. Gada līdz 2001. Pirms tam es tur stazējos Tallinā. Tallinas tā ir kristu draudzē, kas ir tāda starptautisko kristu draudžu kustība, kas atnāca no Amerikas te uz Eiropu. Un pētniecība ir lieta, nu, tur es esmu daudz gadus pavadījis. Jā, tā bija Krievijas pētniecība pārsvarā, bet tad, kad es studēju Latvijas universitātē, vēl pats man interesēja pat netik daudz ārpolitiku. Ārpolitika bija svarīga valstiskā posmā pētīt Krievijas destruktīvo ietekmi šeit. Bet man interesē politikas teorija, un tāpēc arī ideoloģijas. Un tad, kad es rakstīju kursu darbus, un bakalaura darbu, un maģistra darbu par Krieviju, tad tie vienmēr bija saistīti ar politisko ideju attīstību. Jā, un tas sevišķi bija interesanti pētīt Krievijas 19. Gadsimtu, kur attīstījās ļoti spilgt un strauji un daudz dažādu strāvojumu ideoloģiskie, kuri atstāja ietekmi arī uz to, kas ir mūsdienu Krievija, jā, tā vai citādi. Bet tā doma, padomu laiks bija pārāvums, tad 91. Gadā atkal atgriezās daļai pie tām diskusijām, kas bija tur, kas bija pārauts ar 1917. Gadu. Nu, lūk, tā ka tagad galvenā uzmanība būs pētniecībai konservatīvismam kā politiskai ideoloģijai, bet arī Latvijas rīcību politikām caur konservatīvismu prizmu. Tātad skatoties ekonomiskos, sociālos dažādus jautājums, vērtējot tos, kāds būtu pareizākais risinājums, balstoties konservatīvismu politiskajā ideoloģijā. Konservatīvisms ir šodienas tēma. Es domāju, atsevišķi saruna noteikti būtu kādreiz jāvēlt Krievijai. Mēs arī mūsu podkāstā esam runājuši ar mūsu zināšanu bagāžu, kāda nu viņa ir, par Krieviju, bet es domāju, varbūt padziļināt sarunu par Krieviju arī kādreiz uztaisam. No kura gada Krievijas jautājumu pēti? Tā, nu, akadēmiski. No 2006. Jā, tas ir tad, kad mēs nodibinājām Austrumu Eiropas politikas pētījumu centru. 2006. Tas ir laiks, kad visi vēl runā par atkušiņiem vai ne? Jā, kad ir turpinās naivā cerība par demokrātisko tranzītu Krievijā. Un šeit mēs kaimiņu valstīs jau toreiz skaidri redzējām, ka demokrātiskais tranzīts ir apstājies. Vladimirs Putins otrajā prezidēšanas termiņā sāk rādīt, ja, kas viņš ir un ko viņš vēlās. Bet par to kādreiz varam runāt. Ja. Šajā kontekstā Krieviju varbūt var minēt, tai ziņā nu pat bija raksts Sandra Weinberga faktiski vienādo konservatīvismu ar Kremļa politiku. Un, kā es saprotu, no šī raksta mēs abi esam Kremļa politikas īstenotāji Latvijā, kas man šķiet ironiski, cilvēks, kurš kopš 2006. Gada ir kritisks pret Krieviju, realistisks, pat pareizāk sakot. Es saprotu, tas ir tāds plašs jautājums, un
lielā mērā tāds nu, demagoģisks uzstādījums, Krievija vienādības zīme konservatīvismu, bet varbūt varam dekonstruēt šo tēzi. Jā, tas ir ļoti svarīgi, jo tiešām Sandra Weinberga ne tikai viņa sasaista konservatīvās idejas, tradicionālo vērtību jautājums ar Kremli, kas ir pilnīgi maldīšanās. Tad, kad es uz Krieviju braukāju vēl daudzkārt un tikos tur ar gan ar ierīnas pilsoņiem, ar vienkāršiem cilvēkiem, runāju ar taksistiem, runāju ar ierēģiem, ar politiķiem, ar ekspertiem, tādu tiesisko nihilismu un neticību nekādām vērtībām. Es neesmu redzējis nekur Ziemeļu puslodē. Man ir paveicies, esmu bijis vairāk kā 30 valstīs. Nekur, ja runājam par Eiropu, Ziemeļu Ameriku, droši vien mēs atradīsim tiesisko nihilismu un neticību vērtībām dažādās pasaules valstīs, bet es runāju tieši par Ziemeļu Ameriku, par Eiropu, ja, un par nu, Krieviju geogrāfiski trāpa Eiropā idejiski pagrūti. Lai gan tur ir liela ietekma arī uz domāšanu, īstenībā tas pats 19. Gadsimts, ko es pieminēju politisko ideju attīstībā, bija redzams, ka arī tie, kas bija, piemēram, slavofīli, īstenībā viņi runāja eiropiešu kategorijās par savu pārliecību, savām vērtībām. Eiropas ietekma uz Krieviju ir bijusi liela papildus tām tradīcijām, kas nāk no tatāru-mongoļu periodu un no pareizticības. Tad tie trīs lielie faktori ar Lando Figes, ja Faidžas, kā viņi pareizi izrunāt, pētnieks analizē Krievijas kultūru un ietekams mūsdienām, tad tieši šie trīs būtu tie lielākie. Eiropa, pareizticība un tatāru-mongoļu periods, ja, kas ietekmē joprojām izpratni Krievijā par to, kā varēja būvē. Ja, ar visiem šīm totalitārām un autoritārām tendencēm. Krievijas konservatīvisms ir fasāds mālējums. Pirmkārt, te daļa arī Eiropā sašaurina konservatīvismu idejas tikai uz jautājumu par homoseksualismu, kas ir totāls sašaurinājums ja, un dažkārt arī mērtiecīgs. Ja, es to esmu pamanījis. Un arī, diemžēl, no daudziem it kā konservatīvajiem, kas īsti neiedziļinās tajā savā filozofiskajā fonā, kas viņam būtu jāzina. Tieši tā, un tāpēc arī mums ir plāni domnīcā skaidrot plašāku spektru, ko vispār nozīmē konservatīvisms. Un, nu, vai tad cieņa pret cilvēku dzīvību, pret individu tiesībām? Nu, labi, individu tiesības parasti tad akcentē liberāļi, tur, bet arī konservatīvie ir par individu tiesībām viennozīmīgi. Privāta īpašuma tiesību respektēšana ir spilgts konservatīvisms, viens no stūrakmeņiem. Mēs neko tādu neredzam Krievijā. Turklāt ir daudz liekulības. Krievijas elite, tie, kas ir uzticības lokus, aplaudīja Putinu, gan politiķi, gan uzņēmēji, tā saucamie oligārhi, miljardieri. Daudziem, ļoti daudziem no viņiem ģimenes dzīvo kaitīgajos, nīstajos rietumos, bīstamajās NATO valstīs. Bērni studē, un tas ir augstākā elitē. Pat Putinam, jā, tieši tā. Kremļa režīms izdara lāču pakalpojumu Eiropas konservatīvajiem. It kā sniedzot palīdzīgu roku, viņi īstenībā apgrūtina normālu Eiropas konservatīvismu ideju aizstāvību. Un, diemžēl, vairāki tādi konservatīvie un labējie politiķi Eiropā koķetē tad ar Putina režīmu, ir meklējuši finansiālu palīdzību un degradē ja, to, par ko mēs iestājāmies. Un gan Polijā, gan Latvijā ir imunitāte pret tādām Kremļa maldināšanas, es domāju, metodēm. Ne absolūta imunitāte, bet ir daudz reālāks skatījums. Tāpat kā pret sociālismu idejām. Ja, mēs esam to izjutuši uz savu sādzi. Tie, kas ir mana vecuma, to arī atcerās vēl padomu laiks. Un līdz ar to mums nav kaut kāda tur rozā brīļu skatoties uz Kremlu. Tā ir mērtiecīga tāda salikšana kopā, ja, kad, un tur īstenībā ir ārkārtīgi maz kopīgi. Tas līdzīgi kā kaut kāda agresīva nostāja pret agresivitāti un kaut emocionālu un fiziskā vardarbību pret homoseksuāliem cilvēkiem arī nav konservatīvisms. Tas ir vienkārši huļigānisms. Tas nav kaut kas, ko mēs varētu atbalstīt. Vienlaikus mēs tomēr sakam, ka mums ir pārliecība, ka dabiskā ģimene ir vienīgais modelis, kas ir jāaizstāv valstī. Ja, un tur mēs no tā neatsakāmies. Jā, šajā Weinbergas pēdējā rakstā, kas bija par konservatīviem kā Kremļa politikas īstenotājiem un rakstā pirms tam, no kā arī cēlās visu tā
ažiotāžu sašutums. Nu, tur, man liekas, līdz tādai galējai pakāpē bija novesta šie mēģinājumi reducēt konservatīvismu līdz nu, faktiski visam sliktajam, kas pastāv cilvēkos, principā konservatīvisms kā noziedzība. Par to tukumu gadījumu jau arī joprojām īsti nav skaidrs, kas notika ar dažādas versijas policijas, saprotu, tāda neoficiālā, bet nu, tāda galvenā versija ir par, par iespējamu pašnāvību vai negadījumu saistībā ar šī cilvēka piromānijas epizodēm iepriekš, jebkurā gadījumā tā ir traģēdija, to neviens nenoliedz. Un arī neviens konservatīvais nevienā brīdī pēc šī notikuma nepauda nekādu neatbalstu kaut kādām šādām iespējamām noziedzīgām rīcībām. Tāpēc tas, kā tas tika pavērsts, es melošu, es teikšu, ka man bija pārsteigums, bet tomēr tas, cik ļoti gatavi mediji bija nolikt jebkādu objektivitāti un galā. Mēs taču runājam par mediju pratību, vai ne, un par kritisko domāšanu. Un faktiski tas, kas notika, bija, es teiktu, šī gada lielākais fake news, visticamāk, jo mēs nezinām, kas notika, proti konkrēti politiķi, kā Vienbergs rakstā bija teikts, ir aizsākuši sēriju veidu slepkavošanas Latvijā. Un tagad uz šādu rakstu konservatīvie noreaģē, es teiktu, vēl diezgan maigi, jo tur principā varētu arī sūdzēt par godu un cieņas aizskaršanu. Kad noreaģē, tad nevis ir atvainošanās vai piekāpšanās, bet tieši otrādi, ne vēl vairāk, tātad jūs īstenojat Kremļa politiku un Twitterī jau tur arī daži rakstīja, nu jā, viņi jau tikai pauda savu viedokli un var jau, tā teikt, mākslinieciski izteiksmes līdzekļi tie ir melot, acīm redzot. Jā, vai mēs Latvijā neesam nonākuši līdz kaut kādam kritiskam punktam, kur šī ideoloģiskā sašķeltība, konservatīva, liberālā, netuvojās jau tam līmenim, kā ir Amerikā, kur arī abas puses, principā, nedzird vienu otru, diskusija ir tāda savstarpēja uzbļaušana. Man gan patīk, ka tavs atbildes raksts, bet, man liekas, tur arī ir tā nevienlīdzīgā situācija. Tur ir meli un pretī ir nu, ļoti tāda izsvērti konstruktīvi pretargumenti, bet vai tas tā strādā, vai mēs vienmēr, nu, uz mums uzbļā homofobi, vai mēs vienmēr teiksim, nē, mēs tādi neesam un gari paplašināti skaidrosim. Jā, te tu aizskar vairāk svarīgs jautājums, un tā problēma ir kompleks un nav tāda vienkārša risinājuma. Pats satraucošākais Sandrs Vembergs rakstā bija atklāts aicinājums diskriminēt kristiešu. Tātad diskriminēt Latvijas pilsoņus pēc viņu reliģiskās piedarības. Sandrai Vembergai paveicies, ka viņi nav iesūdzēti tiesā par šo. Varbūt kāds ir iesūdzējis. Vienkārši es izlēmu, ka es to nedarīšu. Pašlaik, varbūt, ja viņi turpinās tā, tad iespējams es tomēr iešu arī tiesisko ceļu. Tāpēc, ka tas nav runa kaut kā tur par mūsu sajūtām vai emocijām. Jā. Mēs esam par tiesiskumu, konservatīvā ideoloģija vispār ļoti stingri iestājas par tiesiskumu, par likumu varu, par stingriem sodiem. Jo Sandra Vainberga piedāvā pirms kādam cilvēkam Latvijā ļaut ieņemt kādu svarīgu valstisku amatu, vērtēt viņu reliģisko piedarību. Tā ir diskriminācija. Kas tāds būtu, ja kādi konservatīvie tagad pateiktu kaut ko līdzīgi, ka, piemēram, homoseksuāli cilvēki nevar būt tur ministri? Tas būtu milzu skandāls, tāpēc, ka konservatīvie to nesaka. Vismaz es to nesaku. Tas pat nav liberālisms. Tas nav liberālisms. Sandra Vainberga neaizstāv liberālismu. Viņa nu pat ir nodemonstrējusi, ka viņa aizstāv autoritārismu. Vienkārši mainās kaut kā tā fasātes karogs, kas uz tā autoritārismu karogu ir uzzīmēts vai uzrakstīts, jā, vai kāds krāsturi. Principā tā ir liela TVnet kā mediju izgāšanās. Jā, arī medijas nevar publicēt kaut ko, kur ir klaiša aicinājums diskriminēt kādu. Jo tas nozīmē, ka ticīgie nedrīkst ieņemt valsts amats. Neko tādu nedrīkst piedāvāt. Tā nav filozofiska pārdoms. Jā, tas ir aicinājums ierobežot cilvēktiesības Latvijā. Tāpēc, ka reliģijas brīvība ir viens no cilvēktiesību elementiem. Jā, reliģijas brīvība, tas nozīmē, ka es drīkstu ticēt, kam es vēlos, es drīkstu publisku paust savu reliģisko pārliecību. Un daudzi Latvijā ir saputrojušies, viņi vienkārši nav iedziļinājušies, ko nozīmē
valsts un baznīcas šķirtība. Ir pārpratuši. Viņi domā, ka tad mums ir jādzīvo kristiešiem kaut kur katakombās, un mēs rīkstam tikai čukstēt savā starpā par savu pārliecību. Piedodiet, tas ir reliģijas brīvības ierobežojums. Tāpēc šī sadaļa ir ļoti satraucoša. Manuprāt, tas ir liels skandāls. Ir nožēlojami, ka liberāļi, kas iestājas tad par vārdu brīvību un par to, ka nedrīkst nevienu diskriminēt ne pēc etniskās piederības, ne pēc reliģiskās, ne pēc kādas citas, jā, piemēram, kad viņam kaut kādā amatā jāieņem. Tad te bija jābūt liberāļiem politiķiem, jānāk aizstāvēt brīvību, cilvēku brīvību, ticēt, kam viņš vēlas, un arī runas brīvību un reliģijas brīvību. Jā. Es neredzu, ka būtu iestājušies. Tas atgādina tādu nevis politiķi un daži eksperti arī iestāšanos par savām vērtībām, bet tādu, tas tāds traibālisms, pat nezinu, kā to pateikt, tā ir tāda piederība baram, un vienalga, ko kāds mūsējais pasaka, mēs visu obligāti piekrītam. Es negrasos piekrist visam, ko Latvijas konservatīvi noskaņot cilvēku pateiks, tā skaitā politiķi. Ja es redzēšu, ka viņi runā kaut ko, ko es uzskatu par nepareizu, neatbilstoši, piemēram, likuma varai, konservatīvismu ideoloģijai, un demokrātijai, nu tad es iebildīšu, protams, ja tur būtu atbilstošs konteksts par visu, jo man nebūs jārunā. Nu jā, šajā gadījumā tas ļoti spilgti izpaudās, ka kolīdz ir karoks cīņa pret homofobiju, tā principā Venberga tika sveikā cauri ar ļoti daudz, ko šajā rakstā viens ir šis aicinājums uz diskrimināciju, otrs ir arī vienkārši putrošanās par faktiem un par objektīvo realitāti. Viņi, piemēram, vainoja Zaļo zemnieku savienību arī šajā rakstā pie šī uzbrukuma, neskatoties uz to, ka viens no cietušajiem kandidē no Zaļiem zemniekiem Tukumā. Līdz pat tādai pakāpē. Nu jā, diemžēl TVNets ir izlēmis skaidri pozicionēties. Nu, mums, droši vien, arī klausītājiem ir jāvērtē, vai mēs to turpmāk uzskatām, ka tas ir mēdijs, kurš pauž objektīvu realitāti ar savu, protams, viedokli, tas vienmēr var būt vai nu rupors, un man tas izstāsta pēc tāda, nu, ja es gribētu lasīt progresīvu avīzi, nu es viņu varbūt abonēju, es nezinu, viņiem ir avīze, bet, nu, ja es ieeju it kā ziņu portālā un es sajūtos tā kā progresīvu avīzē, tad... Privātiem mēdījiem ir tiesības pozicionēties, ja, mēs tikpat labi tas pats ASV piemērs par tur CNN Fox, ja, tad vieni tur atbalsta demokrātus, otru atbalsta republikāņus, bet arī nevisos jautājumos un nevienmēr, ja. Bet viņi pozicionējas, ja, vien liberālāk, vien konservatīvāk. Šis jau nebija gadījums, kur TVNets pozicionējās kā liberāļi. TVNets pozicionējās kā tādi, kas publicē aicinājumu uz diskrimināciju. Tas ir kaut kas cits, tā ir cita kategorija, te nav runa vairs par politiskām ideoloģijām. Lai privātie mediji un portāli, lai pozicionējas. Man nav iebildumu pret to. Mēs zināsim, lūk, te ir konservatīvāk redakcijas politika un tam līdzīgi. Viņiem nav obligāti, protams, viņi nepaņēma manu rakstu un nepublicēja. Nu, ok, nu nepublicēja. Es atradu, kur publicēt Latvijas LA, tātad ja, tas internet portāls paņēma un nopublicēja. Un, nu, labi, pirms tam viņi publicēja, TVNS pirms tam tomēr publicēja vienu manu rakstu, kur es komentēju Bībeles rakstu vietas par to, kas Bībelē rakstīs par homoseksuālismu. Jā, jo toreiz diskusijas sākās un dažādi versijas izskanēja. Es domāju, es gribu tādu nelielu ekskursiju, cik no tas nelielais raksts vispār atļauj. Un tā paldies TVNet, ka viņi to nopublicēja. Jā, un, nu, bet te nav, es vēlos uzsvērt, te nav runa par šo atšķirību, jā, konservatīvie liberāļi. Te bija runa, vai arī kā tu teici, tur tieši fakti nebija noskaidroti. Jā, tiek, tur bija alternatīvi fakti, tas, ko mēs it kā nosodam. Precīzi, jā. Nu, līdz ar to te ir tāda negodīguma sajūta, jā, kas vieniem atļaus, tas otriem ne. Un mēs redzam, šis jau ir tas satraucošais faktors Latvijā, ka medijos daļa cilvēku, tā skaitā arī sabiedriskajos medijos, diemžēl, sevišķi piemēram Latvijas televīzijā, tie, kas ir liberāli noskaņoti, viņiem ir tiesības būt tādiem, es respektēju cilvēku tiesības izvēlēties sev tīkamāko politisko ideoloģiju, bet sabiedriskajos medijos nedrīkst pozicionēt sevi. Ja viņš nedrīkst nosvērties tur uz vienu, viņiem jābūt maksimāli neitrāliem, un to viņi var panākt ar dažādu viedokļu paudēju uzaicināšanu. Jā. Nu, privātie, lai pozicionējās, bet tāds viltuziņas izplatīt neviens nedrīkst, un aicināt uz diskrimināciju neviens nedrīkst. Šis te gadījums, Tukuma lieta un tā interpretācija jau ir viens no stāstiem jau tādā ilgākā
mēģinājumā pacelt homofobijas tēmu līdz tādai aktualitātei numur viens Latvijā. Un te arī ir jautājums, vai tā tiešām ir tāda aktualitāte, kā to mēģina pasniegt, jo arī nu, tie saucami iepriekšējie homofobijas it kā gadījumi, tur ir ļoti, ļoti diskutābli, nu, tur kaut kāda uzlīmju līmēšana, kur pēc tam kamerās ir novērots, ka paši uzlīmēm paši noņem šīs te, it kā homofobiskās uzlīmes. Denis Hanova gadījums, labi, tur es neiešu detaļās. Pat ja bez tā visa ir nepārāk gudri cilvēki, kuriem šķiet, ka aizskar cilvēks dēļ viņu seksuālās orientācijas būtu kaut kas pieņemams, pat bez tā visa, vai tā tiešām ir tāda aktualitāte, ka nu, ieslēdzot mēdījus, nu, šķiet, ka tā, bez Covid tā ir tēma numuru divi šobrīd valstī, jo man šķiet, 2 miljoniem Latvijas iedzīvotāji ir diezgan daudz citu aktualitāšu šobrīd. Jā, es neredzu, ka tā būtu reāla problēma numur divi Latvijā. Man uzaicināja, es biju TVNet video tajā tiešsaistes diskusijā, kur muzīkas vadītājs uzaicināja mani, lai es aizēju pie viņiem, viņi izstāstīšot, kā tomēr viņi jūtās un ka viņi ir diskriminēti. Un es pieļauju, ka es pieņemšu šo uzaicinājumu, jo es esmu par dialogu un labprāt es gribu, teiksim, paklausīties, kā, ko viņi stāsta, ja? Teiksim, tā tiešā saruna ir vērtīga. Bet pirms šīs sarunas es varu teikt, ka es neredzu, ka tā būtu tik liela problēma. Diemžēl daļa tādu liberālo aktīvistu, kas ir sociālajās tīklos, aktīvi pauž savu viedokli, mērķiecīgi lieto šo vārdu homofobija, es nezinu, kur viņi vispār būtu atbilstoši lietot. Es saprotu, ka runa pa fobijām ir runa priekš psihoterapeitiem un psihiatriem. Uz ko tad viņi, faktiski es redzu, kāds man atbildes sūta, kad es arī Twitterī kaut ko tamlīdzīgi paužu, tad tur sūta Wikipēdijas kaut kādas definīcijas, un ja man studenti referātā ieliks atsauc uz Wikipēdiju, tad nebūs laba atzīme, nav iespējams, jā, jo mēs zinām, kā Wikipēdija top. Jā. Es šodien iegāju vēl palsīju vienu tekstu par konservatīvismu, tur arī, ja tādu referātu man rakstītu, kāds students arī nebūtu laba atzīme. Jā. Tur, nu, tur raksta, kas vēlas. Un, diemžēl, viņi mēģina šo definīciju parādīt tādu, ka vienkārši jai nepatika par to, tad jau tā ir homofobija. Jā. Tas nozīmē, tajā latviski tur vispār ierakstīts, ka dažkārt tā ir tā pārliecība, ka tas ir kaut kas slikts, ir reliģiski balstīt. Nu jā, es esmu kristiets. Es lasu Bībeli, es uzzināju, ka homoseksuālisms ir negatīva parādība no Bībeles. Es tur to uzzināju, ja, 90. gados, 90. gada sākumā es izlasīju jauno derību. Nu, tā ir mana pārliecība, un es to nedrīkst tad paust, es nedrīkst tā domāt. Es ticu, ko es nedrīkst darīt. Es nedrīkst būt agresīvs pret šiem cilvēkiem. Es nevaru viņus kaut kā vajāt, ja, ne fiziski aizskart, ne emocionāli. Ja. Emocionāla vardarbība arī ir ļaunums. Un es neko tādu arī negrasos darīt. Un es ticu, ka daudz konservatīvie tiešām. Tie, kas ir tādi huligāniski noskaņoti un ir gatavi aizskart, nu, bet tie tad arī man nav sabiedroti. Ja. Un, diemžēl, tie pat cilvēki ar abām izglītībām, es dažkārt abrīnoju, kā viņi saliek šo kopā. Kā viņi speciāli, es nezinu, speciāli, ne speciāli, konservatīvismu uzreiz sasaista ar kaut kādu agresīvu, vienalga, emocionāli vai vēl kādu. Tas, ka tirgū sakausies par kaut ko, par nezinu ko, ja, un viens aizstāvēs vienu jautājumus otru, nu, viņi nav kaut kādi tur oficiālie pārstāvi, ja, visai, teiksim, tai, cilvēku kopai. Tā ir tāda viena individu kaut kāda negācija vispārināšana. Kas ir svarīgi, konservatīvisms nav par totalitārismu. Un nav par autoritārismu. Tas nozīmē, ka es, piemēram, respektēju individu brīvību Latvijā. Tas nozīmē, ka konservatīvie vienalga, vai viņi ir pie vāras vai nav pie vāras, viņi nelīdīs cilvēku privātumā. Privātums jārespektē. Totalitārisms iet līdzi individam guļamistabā. Ja, tas ir totalitārisms viena no pazīmēm, ka viņi atšķirībā no autoritārisma pilnīgi visās dzīves jomās iespiežās un mēģina tur noteikt visu. Nu, Eiropas konservatīvi ir par demokrātiju. Katrā ziņā es nevaru runāt tad par visiem konservatīviem, es varu teikt par sevi. Jā. Es esmu par demokrātiju un par to, lai godīgā ideju sacensībā, lai tad uzvar vienu vai otru ideoloģiju, lai tad tie politiķi, kas būs vienas vai otras politiskās ideoloģijas vadīti, lai viņi īsteno attiecīgas rīcību politikas. Tauta par viņiem nobalso,
Viss, tāda ir politika. Un, protams, nu, es atbalstu konservatīvās idejas. Manuprāt, tās ir vislabākās. Tā principā ir politehnoloģiska taktika. Tur, es domāju, nav jautājums, ka viņi nesaprot, bet tur ir, manuprāt, ir tiešām vērojams zināmas totalitāras tendences, proti oponentam nav tiesības uz viedokli, jo tā ir patoloģija, nu, fobija, tā ir slimība. Tā tad, nu, ko ar tādu slimo, lai iesāk? Nu, par diskusiju tā tad nav iespējama. Tas viens otrs arī par šo te nelīšanu guļam istabās pilnīgi piekrīt. Un es līdz šim arī šajā jautājumā par homofobiju vai vienalga, kā mēs to saucam, es vienmēr esmu pieturējies pie jautājuma par satversmi, par ģimenes definīciju, nošķirot to, ko divi pieauguši cilvēki brīvprātīgi dara savā privātajā dzīvē, no tā, nu, kādas kopdzīves formas aizsargā valsts. Nu, man liekas, tur vispār, tur nevienā brīdī pat neprādās šis te varbūt reliģiskais, nu, tāds vērtējums, kas ir tāds reliģijas uzdevums. Bet, nu, jau tajā brīdī es tā kā skaitos tātad homofobs no šīs pozīcijas, jo, nu, kreisajiem arī ir tā slavenā tēze, ka privātais ir politiskais. Nu, tātad nav, kreisajiem nav īsti nošķīrums starp šo privāto un politisko. Viss tas trešā vai ceturtā viļņa feminisms un transgenderisma idejas, tā ideoloģija jau lien tādā, nu, dziļākajā cilvēka dvēseles struktūrā un tās robežas jau visu laiku tiek nojauktas. Vienīgā robeža ir konservatīviem stāvēt malā un par to nerunāt. Un, kamēr mēs tur eksperti vienojamies par to, uz kurien sabiedrība virzīs. Tieši tā, ir augstprātības daudz un ir mēģinājums uzkundzēties. Un te nesen bija NRA publikācija par šiem skolnieku aptaujām, tur, kas ir ļoti aizdomīgas. Tur, es, teiksim, neesmu visu izpētījis, bet nav pamat neticēt tiem žurnālistiem, kas atainoja vairāku vecāku Latvijā satraukumu, ja, ka bērniem pusaudžiem tiek, viņi tiek iesaistīti tādās aptaujās, kur tiek noskaidrot sensitīvu datu, arī tā skaitā viņu seksualitāti. Un kas ir šie cilvēki Beļģijā, kas tagad tos datus iegūs, ko viņi ar viņiem darīs? Un kāpēc aptauja īstenotāji tur bija ierakstījuši tādu ieteikumu, ka nevajag vecākiem prasīt atļauju par šo? Jo kaut kāds spiediens, kas tur varot rasties, ka, nu, tas izskatās vairāk kā aizdomīgi. Ja? Un, nu, teiksim, tādi radikāli liberālie politiķi un arī šī LGBT ideja aizstāvi un tādi propagandētāji, es domāju, nesaka visu patiesību, par ko viņi iestājās. Viņi runā par A, piemēram, tur pat dzīvesbiedri, kaut kāda reģistrācija par likumu. Viņi nerunā, kas būtu B, C, D, E, kāds būs seks. Un mēs, diemžēl, skatāmies tur, kur jau ar šiem jautājumiem ir aizgājuši tālāk, Rietuma Eiropā. Un mēs redzam, kas būs B, C, D, kas ir nākamās idejas. Es skatos, ka ASV, tur koledžu līmenī sportā, meitenes ir diskriminētas. Tāpēc, ka bioloģiski piedzimuši puiši paziņo, ka viņš jūtās kā meitene un viņš vieglatlētikā noskrien. Un man pirmā augstskola bija sporta akadēmija un es jums teikšu, ka būs situācijas, kas sievieti kaut kur pieveiks vīrieti, būs atsevišķas situācijas, ja, bet kopumā tā ir nevienlīdzīga, tā nav godīga sacensība. Tur jau ir arī sociālās seks, sportistis neiegūst stipendijas, jo viņām nav pirmās vietas, bet viņām būtu. Jo tie pirmie divi, kas ir noskrējuši ātrāk pa viņām 100 metrs, ir tie vīrieši īstenībā. Un šis ir tas BCD, ja, par ko mums nerunā tagad, un tāpēc liekas, oj, ko tagad konservatīvi, vai kā satraukuši, oj, kādu viņi tas satraukumi. Jā, protams, mēs redzam, kas ir tie nākamie soļi. Mēs vienkārši esam zināmā mērā trauksmes cēlāji. Mēs redzam, kur tas ved. Tīri no politoloģijas arī. Ja, ja mēs skatāmies uz ģimeni, uz dabisko ģimeni, skatīties no tādām divām perspektīvām. Viena ir kā uz institūciju. Un es parasti ar studentiem mācīju, jūs redzat kaut kādu rīcību politiku, ja jūs gribat saprast, vai tur ir kaut kāda virzība pa gadiem, kāda ir tendence, tad skatāties, vai kaut kāda idejai līdz politikā nāk jauna institūcija izveidošana. Tas nozīmē arī finansējumu piešķiršanu, tas nozīmē nostiprināšanu likumā. Tātad institūcija kaut kādu vienu vai otru izveidu vai nostiprināšanu, tas nozīmē, ka tā lieta ir nopietna, viņa attīstīsies vēl, tas nozīmē, ka tas ir uz ilgāku laiku. Tas nav tikai viena elektorālā cikla kaut kāda ideja, ko politici, piemēram, pateica. Un tā mēs varam skatīties arī uz kad likumā tiek nostiprināts viens vai otrs definīcija par to, kas ir ģimene, tad tā ir zināmā mērā arī kā tāda mikroinstitūcija. Un no tā, kā tas būs ierakstīts,
Un mēs jau nezinājām iepriekš, ka vajag obligāti visu uzrakstīt. Tagad izrādījās pēc satversmes tiesas lēmumu ar iejaukšanos parlamenta tādā atbildības zonā, ka izrādās, jā, ka viņi ignorē juristi zin, kas ir, teiksim, likuma burts un likuma gars. Tad, kad nostiprināja definīciju par laulību, ja toreiz būtu zinājuši, ka satversmes tiesas tagad uzbruks izpratnei, normālai izpratnei par to, kas ir laulība un kas ir ģimene atbilstoši starp citu arī civila likumam. Tad toreiz būtu pierakstījuši vēl dažu teikumus klāt. Vai tad to tagad viņi nezināja? Un tā ir tāda, nu, tas tā ir ļaunprātība, manuprāt, ne mazāk. Un konstruktīvi aizsargājas. Līdzīgi kā jāsaprot, kas ir šie mūs te pārmet, nu, mēs tagad te sašķaļam sabiedrību un vēl, nu, te man ir liela iebildumi. Kā notika tajā pašā Amerikas Savienotās valstīs? Kā Tea Party attīstījās, ja kā atzars republikāņu partijā? Tā bija reakcija uz kaut kādām ultraliberāliem strāvojumiem. Kā vispār radās konservatīvisms, kā politiskā ideoloģija, kāda mēs viņu šodien saprotam? Edmunds Bergs reaģēja uz Franču revolūciju. Liberālisms ir vecāks, starp citu, politiskā ideoloģija. Es nerunāju par vērtībām, es runāju par politisko ideoloģiju kā tādu. Un viņš reaģēja uz Franču revolūciju, vēl tur bija citi. Kas reaģēja un centās kaut ko atjaunot, kas tika grauts. Bergs novēro, ka cilvēki tiek nogalināti, cilvēku dzīvība taču ir vērtība. Ja? Tur bija daudz destrukcijas, kas sāks. Nesaka, ka viss bija slikti, kas bija Franču revolūcija saistīts. Bet tur bija daudz destrukciju. Bergs novēro, ka laulības pēkšņi šķirās milzīgā skaitā. Ja? Un, nu, viņš analizē šīs blaknes. Bergs analizē to, ka, ko nozīmē, kad kaut kādi sociālai labumi tiek tikai no augšas sadalīti, principiāli. Viņš saka, saprotiet, tikums pazūd, tikums dot, dalīties. ASV, kur es biju 4 mēneši kā Fulbright stipendiāts, es teiksim, nu, var pavērot ASV, no vienas puses kā tāda mežonīgā kapitālisma salīdzinot ar Eiropu, no otras puses novēroju, kāda tur ir ziedošanas tradīcijas. Jā, ja notiek kaut kāds katastrofa, dabas katastrofa, tad cik ātri cilvēks aziedo, jā, cik daudz dažādu fondi, kā tā labdarība strādā un cilvēki izdara labo. Vardu sakot, ko es vēlējos uzsvert, to, ka līdzīgi kā iepriekš vēstures lapusēs, arī tagad Latvijā konservatīvie reaģē uz kaut kādu destrukcijas vilni un nevis mēs šūpojam māju, Latviju kā tādu fundamentālu ēku, bet tieši kreisie liberāļi, tas vārds liberāļi tur tā nosacīti jau es tikai ir pieliekams, jo klasiskais liberālisms ir tas, kuru mēs augļus arī tagad baudām. Jā. Tur arī bija ideja par nāciju valsts, kas tagad kreisajiem ir nav vairs svarīgi. Te mēs nonākam līdz konservatīvismā, kā ideoloģijas jautājumam. Mums iepriekš bija saruna arī profesoru Rēvi Bičevski, iespējams, mums vajadzēja sākt ar sarunu vispirms, kas ir konservatīvis. Mēs ķērāmies sarežģītākajai tēmai konservatīvā revolūcija, bet nu, šīs sarunas laikā par konservatīvo revolūciju nu, tur izgaismojās arī nu, tādi divi konservatīvisma aspekti. No vienas puses ir šī konservatīvisms kā reakcija, kā tāds nu, stop signāls, ka nu, nenograujam visu, kas ir, pārbaudam un tad lēnām pieņemam. No otras puses ir arī tomēr konservatīvisms ar nu, substanci, ar kaut kādu iekšēju saturu. Un, man liekas, tas arī tas, ko piemirst, ka Latvijā, kad min konservatīvismu, tad to vairāk mēģina parādīt kā nu, aizspriedumus vai bailes pret pārmaiņām. Bet arī nu, šajos Edmunda Berka darbos arī... Žozefs de Mestrs, Franču konservatīvā virziena pārstāvis, viņi abi arī principā nonāk līdz kaut kādām tādām saturiskām lietām. Viens ir, ka sabiedrība nevar tikai racionāli veidot, ka ir kaut kādi iracionālie faktori, ko mēs varbūt nekad līdz galam neizpratīsim un arī nav jāizprot, bet sabiedrība nevar pārveidot, nu, tā kā komunisti to gribēja uzrakstīt, projektu savas ideālās sabiedrības un iznīcināt visas tās nu, organiskās saiknes, kas pastāv starp cilvēkiem, tas ir viens otrs, ka hierarhija nevar iznīcināt, ka nu, tie, kas mēģina ieviest pilnīgu vienlīdzību, beigās izveido vēl lielāku tirāniju, kas, kā jau minēju, pēc tam tirāniski šos labumus pārdala, bet tas nebūtu nav labāk, ja tas veidojās dabiski no šīm kopienām.
Un šis ģimenes jautājums, kas arī ir, nu, principā, nu, vēl ir šis dabiskās ģimenes jēdziens. Tas nav kaut kas izdomāts, tas ir kaut kas, kas ir tā vai citādi pastāvējis, un mēs konservatīvismu apzīmētu ar latviešu filozofu Pauli Jurēviča citātu. Tas viņam gan nebija par konservatīvismu, bet par kultūru kā tādu. Viņa kultūras definīcija bija atzinumu kopums par tiem faktoriem cilvēku un sabiedrības dzīvē, kas nav maināmi. Tātad ir faktori, kas nav maināmi. Liberālisms, progress un tamlīdzīgi, tas viss ir labi, ja tas ir, nu, tas ir virs, tā kā virspusa šim te nemainīgiem. Bet, nu jā, mēs ar šo te radikālo kreisumu rietumos, kas arī veļās pie mums iekšā, esam atpakaļ. Nu jā, pie tā, kas sākās Franču revolūcija, nost ar visu veco, lai dzīvo jaunais, un jaunais ir labs tikai tāpēc, ka tas ir jaunais. Jā, 2 miljonu nācijai, tas tāds bīstams eksperiments, cik frančiem tur neaizgāja bojā tajā. Es neatceros, vai tas bija Rastropovičs vai kāds cits tur no krievu māksliniekiem, kurš teica, ka kāpēc viņam nepatīk tā oktobra apvērsums Krievijā dēļ viena kredo, proti, kurš bija nekas, tas tagad kļūst par visu. Tu bilņikiem, tad staņiet visiem. Tur ir, šķiet, ka ir dziesma arī, dziesmā, man liekas, tie vārdi. Tas ir kaut kas uz to pusi. Tu minēji Demestru un Bērk, viņi abi divi bija vienoti pesimismā par, es neteiktu pesimismā, es teiktu drīzāk, jāsaka, realismā par cilvēka dabu. Proti, ka cilvēks nav perfekts, cilvēks ir vājš. Un te šī ir, kāpēc daudzi kristieši, ne visi, bet daudz kristieši vērtē konservatīvismu par to labāko no politiskām ideoloģijām. Tāpēc, ka tur ir realistisks skatījums uz cilvēku dabu, jo kristietība arī saka, ka cilvēks kā tāds ir grēcīgs, un viņam ir nepieciešama dieva palīdzība. Bērks uzskatīja, ka cilvēks nav pilnīgs, lai kaut kāds jauns labs likums radītu. Tāpēc labāk ir jānovēro. Jā. Demestrs atkal bija par to, ka cilvēks nav pilnīgs, viņš nespēja ideāli sakot tiem likumiem, jā, un tāpēc, nu, runa ir par to, ka vajadzīga kārtība, kaut kāda sistēma, jā, ir svarīgi individu, brīvības, bez šaubām un tiesības, bet, nu, nevar aizmirst mēs, jā, cilvēks nedzīvo viens pats uz neapdzīvotas salas, jā, mēs tā vai citādi, mēs mīja darbojamies. Un šī mūsu tādas sabiedrības realitāte ir komunikācija, attiecības. Un caur to tātad jāskatās uz individu kā daļu no kopas. Jā, man patīk, kā tu nodalīji par to reakciju vienkārši un tad arī par to par saturu. Par saturu vienkārši nav paspēc izstāstīt. Jā, es ceru, ka mēs tad ar Domnicu varēsim arī pielikt tur savu plecu un es priecājos par Telos kolēģiem, kas var skaidro, un tāpat Austošā saule ir vairākas jautājums saturiski paceļ. Un tāpat arī mēs grasāmies darīt un skaidrot vairāk par saturu un stāstīt, ka koncertīsim nav tikai ģimene ir fundamentāli, ir ļoti svarīgi. Vienkārši, kāpēc tagad konservatīvi arī runā daudz par ģimeni un par šiem homoseksuālismu jautājumiem? Tāpēc, ka otra puse viņas ir aktualizējusi. Ne jau mēs. Un vienkārši nākās tad skaidrot. Bet tev ir taisnība, tas nav tikai par reakciju. Runa ir par morālas dimensiju. Ja mēs esam nonākuši līdz situācijai, ka ir moderni ierēkt par vārdu tikums, tikumīgi, tas ir nožēlojami. Par ko te priecāties? Kaut kad es atceros, kad es studēju vēl Latvijas universitātē, tur bakalaura studijās, es ar to spriedu caur tiem priekšmetiem, ko mums tad tur mācīja par to, nu kā, kur demokrātija strādā. Un tad viena no atziņām, es atceros, man toreiz bija jau pirms daudziem gadiem, ka tur, kur ir pašdisciplīna, kur ir morālais kodols cilvēkam. Tur, kur cilvēks rullē vienkārši bez nekādas apstāšanās, jā. Gaida, kamēr viņi apstādinās ar, piedod ar bomu pa galvu, tad, nu, žēl, tur ir autoritārisms izveidojās. 90. Gadu sākumā valdīja zināma eiforija, ja, tur pa vēstures galu, un tur viss, tur Fukujamas idejas, un lūk, liberālā demokrātija rullē, un tad pēkšņi izrādījās, ka nepietiek ar institucionālo līmeni, respektīvi ar likumiem un institūcijām, un vienā valstī, vienā tautā strādā un izveidos demokrātiju, un otrā nē. Un tad ir runa par kultūras ietekmi,
uz politisko kultūru. Un politiskā kultūra nav runa par pieklājību, tas ir dažkārt tā žurnālisti to pārinterpretē. Politiskā kultūra nozīmē to, ko indivīdi uzskata par labu esam politikā, ko viņi sagaida no sevis kā politiskās līdzdalības dalībnieks, tātad indivīds, kas piedalās politikā kā, piemēram, vēlētāji. Ko viņi saskata, ko, kas po politiķi, ko drīkst darīt, ko nē? Tā nerakstīta konstitūcija. Jā, un ko politiķi par sevi spriež, kas viņiem ir atļauts, kas nav. Tā ir politiskā kultūra. Jā. Almons un Verba tur runā par sistēmu, par to, ko, kas tiek tagadā kā kastē politikā ievirzīts un ko mēs sagaidām ārā. Un tad arī atšķirās politiskā kultūra no tā, cik mēs esam gatavi ieguldīt tajā sistēmā, tātad cik gatavi, cik būtu aktīvi. Un ko mēs sagaidām, kas nāks no tās sistēmas ārā. Un tas tad definē to, kas mēs esam aktīvā politiskā kultūra, pilsoniskā, jā, vai tā subjektība paklausības. Jā. Un tur, kur ir šīs mentālais uzstādījums, ka kamēr boma nesi, tikmēr es neapstāšos, tā ir tāda subjekta politiskā kultūra. Kas notika Irākā? Amerikāņiem pārmet par to, kas notika pēc tam, kad viņi iekaroja militāru operāciju, bija ļoti veiksmīga, ātra. Kas notika pēc tam, viņi gaidīja, ka tā valsts sistēma turpinās strādāt, viņi vienkārši virsbūvu nomainīs. Bet realitāte bija tāda, cilvēki izklīdz visām pusēm. Izzaga šumeru dārgumus no muzejiem un tam līdzīgi. Ja, te ir runa par to, cik cilvēki ir pašdisciplinēti. Un, diemžēl radikāli liberāļi nesaprot, ka viņi virza sabiedrību uz destrukciju. Uz kaut ko, kur nav nekāda robeža. Piedodiet, tas ir virzība uz dzīvnieciskumu. Tur, kur nav morālā kodola, kur nav pašdisciplīnas, kur jebkas ir atļauts, un hedonisms ir karoks, tātad vienkārši baudu maksimizāciju un vienalga, kas aiz mums paliek. Es aicinātu radikāli liberālos politiķus tagad ar pirms pašvaldības vēlēšanām, pirms parlamentu vēlēšanām pateikt, ka viņi, piemēram, viņiem ir vienalga, ka latvieši izmirs salīdzinoši drīz. Lai pasaka, ka viņiem ir vienalga, vienkārši viņiem ir tiesības tā domāt, un vēlētājiem ir tiesības uzzināt, ka viņi tā īstenībā domā. Ja nē, notiek acu aizmālēšana, tiek runāts par citām tēmām. Latvijas iedzīvotāji daudzi neapzinās savu politisko tādu ideoloģisko orientāciju, ja, par ko viņi ir. Viņi ir sociāldemokrāti, vai viņi ir liberāļi, vai viņi ir konservatīvie. Un viena no tādiem uzdevumiem domnicai, konservatīvismu studiju centram, es redzu Latvijas sabiedrības izglītošanu. Ja, mēs nevienu nekur negrasamies tur kaut kā piespiest, baigi ļoti stipri pārliecināt. Mēs vienkārši vēlamies atainot, parādīt, diskutēt, skaidrot, un tad, lai cilvēki balso par to, par ko viņi tiešām ir īstenībā. Jo, un tad mums iegūmums būs kāds, ka tie, kas ir sociāldemokrāti, balsos par sociāldemokrātiem, konservatīvie balsos par konservatīvajiem, ja? Liberāļi balsos par liberāļiem. Būs mazāk vilšanās politikā, būs lielāka uzticēšanās partijām, lielāka uzticēšanās valdībai un parlamentam. Jo pašlaik, es domāju, tur balsoja, nu labi, atceramies, bija vienam personāžam skaista frizūra, vēl tur 90. Gadu sākumā, un tāpēc tur bija doma, ka viņi balso. Ir tematiskie balsojumi, jā, jo ir tēma, kas jāatrisina. Es ceru, ka notiks stabilizēšanās, un šī partijas vairāk vadīsies pēc politiskām ideoloģijām, dodot kaut kādu skaidrību par nākotni vēlētājiem. Jā, un tas ir viens no mērķiem arī mūsu centram. Jā, reizē arī mēs neslēpjam, ka mēs tomēr gribam popularizēt konservatīvismu. Jā, tas tomēr nebūs tā, ka mēs tikai pētam. Mēs esam biedrība. Mēs drīkstam darīt, kā uzskatām par labu esam. Jā, mēs drīkstam popularizēt noteiktas vērtības. Jā, mēs esam pētnieki, bet reizē mēs popularizēsim to, ko uzskatām par labāko. Nav utopijas konservatīvismā. Pirmkārt, jau tāpēc vien tā ir labākā. Mēs te runājām par Bērku un par Mestru, un varētu vēl Chateaubriand, francūzi runāt, un vēl citiem, kas ir ietekmējuši tās pirmās konservatīvismu domas, bet varētu aizlikt vēl tālāk. Aristoteles un Platons ir divi. Platons ir tas, kurš izdomāja noteikti utopiju. Un viens no pirmajiem, kas varbūt kaut kā ieskicēja, ka var spriest, var fantazēt, kā vajadzētu. Tā ir tāda jābūtības aktualizēšana. Un ir Aristoteles, kurš novēroja polisās, kas strādā, konstatēja, ka politija ir tā labākā. Viņš vienkārši novēroja un konstatēja un teica, šis ir tas labākais. Un es domāju, tā konservatīvisma ideja ir šī,
novērot labāko. Tas nenozīmē, ka mēs neaizstāvam kaut kāds pārmaiņas. Noteiktā valstī konservatīvie nonākot būs gandrīz vai negluži revolucionāri, bet aicinās radikālām pārmaiņām. Piemēram, Polijas gadījums jā, ar Solidarnošu un ar Vatikānu iesaist poļu katoļu bija par spilgtām pārmaiņām. Jā. Viņi jau nebija konservatīvi tagad, kad saglabāts komunistisko kaut kādu režīmu. Nē, par izmaiņām. Nu jā, tie ir tā būtība, ko jau es arī minēju, un mēs arī to apspriedām faktiski. Un, proti, jā, konservatīvisms pēc satura un konservatīvisms pēc formas, un man liekas, mēs abi piekrītam, ka ir jābalstās uz konservatīvismu pēc satura. Nav jāsaglabā viss tas, kas ir tikai tāpēc, ka tas ir. Gal galā arī, nu, kāpēc Franču revolūcija radās, lielā mērā jau tā monarhija, nu, viņa bija stagnējoša, un ja viņa būtu veikusi kaut kādas reformas, tad būtu noteikti iztikuši bez viss tā, kas notika. Un arī domājot tā taktiski un strateģiski, nu, tā konservatīvisma vājā vieta ir tā, ka liela daļa elektorāta un bez elektorāta arī politisko procesu tādi ierosinātā ir jaunieši. Un jaunieši, nu, tīri pēc savas psiholoģijas, pēc savu tādu dabiskā virziena ir, nu, vērsti uz visu vecā noliegumu un uz pārmaiņām. Kaut kā no tās vecāku ligzdas jātiek ārā, un te viņi noliedz visu to, par ko ir iestājušies vecāki. Ja jaunieši ir ļoti daudz un viņi tiek pareizi politiski ievirzīti, nu, tad ir 68. Gada studenta revolūcija un tam līdzīgi. Un kaut kā līdzīgi tas notiek arī šobrīd, nu, kaut kā tiek noliegts visas autoritātes, tas, kas ir bijis, īsti pat neapzinoties, kas ir tas, kas ir bijis, un kāda Latvija ir bijusi varbūt starpkaru periodā. Un kaut kā nekritiski tiek pieņemts viss tas, kas nāk no rietumiem, tikai tāpēc, ka nu, tās it kā ir tās pārmaiņas. Bet bišķiņ mēs te nonākam tomēr beigās atpakaļ pie tā, nu jā, mēs jau neko jaunu tādā veidā neiegūstam, tas pats komunisms un marksisms vien atgriežas pamazām. Un te drīzāk konservatīvie tiešām varētu nostāties, kā patika Lians Langas ieraksta Twitterī, ka konservatīvie ir sabiedrības avangards un kreisie ir tie, kas ir, kā viņi rakstīja, reakcionāri vai nu jā, status quo. Faktiski arī mēs varam būt tie, kas ir par pārmaiņām, konservatīvām pārmaiņām. Tieši tā. Domāju, tur ir daudz iespēju radoši tām jautājumam pieiet un konservatīvās vērtības popularizēt arī atraktīvā veidā. Tu minēji to, ka jaunieši tur pēc definīcijas tad būs tādi, kas tur uz kaut kādu revolucionārismu orientēti. Un tāda tendence, protams, ir, bet viņa nav absolūta. Es biju Vašingtonā centrā redzēju lielu demonstrāciju pro-life. Tātad, kā zināms, republikāņi atbalsta ideju par dzīvību, tātad tā ir saistīta ar abortu ierobežošanu, ar finansējumu nepiešķiršanu vai samazināšanu valsts finansējumu kaut kādiem fondiem, tur organizācijām, kas tad ir tādi aktīvi to abortu īstenotāji vai idejas propagandētāji. Un tātad pro-life, kas it kā, tad, nevis it kā, bet ir konservatīvisma sastāvdaļa, jo pro-choice par izvēli, ja, ir, tad ir tie, kas ir, ko atbalsta feministi un daļa liberāļi. Un tur bija daudz jauniešu, un tas bija ļoti atraktīvi, un tas bija stilīgi, tur nebija nekā tāda senila. Es cits, ka būs jaunieši un lielākā daļa to, kas būs izauguši kristīgās ģimenēs, ir jāsaprot, ka padomu laiks iegrieza arī kristietībai grandiozi iegrieza. Un tagad lēnām situācija atjaunojas, mums būs ar katru paaudzi vairāk kristieši, kas būs izauguši jau kristīgā vidē, un tie būs jaunieši, kas netaisīs revolūciju. Kas būs izauguši mīlestības idejas, nesaka, ka nekristieši nemīli, ja, bet es domāju, izaugs arī tādā konservatīvā pārliecībā. Ja, arī tai skaitā, piemēram, par to pašu pro-life vai pro-choice, tātad par abortu tematiku. Tā ka jaunieši arī var būt konservatīvi un tieši tā, progresīvie dažkārt varbūt ir reakcionāri. Mums pašiem jāskatās, lai mēs kaut kādu sev tur nevajadzīgu zīmogu nepieliekam. Mm. Jā, es tieši gribēju minēt, nu, Amerikā ir šī politiskā kultūra, tur tie jaunieši noteikti ir uzauguši jau vai nu kristīgā vidē vai gal galā tur cilvēki, nu, diezgan spēcīgi identificējās, viņi ir republikāņi vai demokrāti,
Man liekas, tas ir ļoti labs mērķis šai domnīcai izglītot cilvēkus par to, kam viņi īstenībā tic un piešķirt tam vārdu, jo to arī SKD pētījumi apliecina. Man liekas, tam pētījumam drīz jau būs 10 gadi, bet tur ļoti spilgti parādījās politiskās pārliecības, kādas viņas ir un kā cilvēki definē. Cilvēki tiešām nezin, kas ir liberālisms, konservatīvisms, sociālisms. Viņi piekrīt tam, kas ir sociāli pieņemami. Viņi teiks, jā, esam liberāļi, bet tādi īsti liberāļi ir nu, varbūt pāris procenti, nu, varbūt pa 10 gadiem ir vairāk. Jo arī par attīstībai pāris nedomāju, ka tur cilvēki balsoja tāpēc, ka viņi ir galēji kreisi. Tur balsoja par labu politehnoloģisku kampaņu. Jā, bet attīstībai pār atbilstoši savai pozīcijai, ka viņi ir liberāļi. Jā. Nu, jautājums, cik tur tiemēram, attīstības cilvēki visi ir tad, jā, liberāļi. Bet tas būs arī citās partijās, jā, kur mēs redzēsim, ka ne visi ir sirds un dvēseli par to ideoloģiju, ko viņi partijā arī pārstāv. Jā. Bet tur jau tā lieta, ka nobalsojot par kaut kādu tēmu vienu, vēlētājs nobalso arī par citu tēmu risināšanu konkrētās partijas, viņa atbalstītās partijas izpildījumā, ko vēlētājs īstenībā necik neatbalsta. Un tāpēc es teicu, ka lai kreisa liberālie pasaka, ka viņiem īstenībā neinteresē latviešu nācija pastāvēs vai nē. Jā, galvenais, kas ir šodien, jā, vai ir baudu maksimizācija, ir hedonisms, jā, vai nav. Lai tad šo pasaka, lai viņi ir godīgi pret vēlētājiem. Ja es tagad kļūdos, un viņi īstenībā domā citādi, tad labi, tad lai to pasaka, tad mums būs tur konservatīviem, būs ko ar liberāļiem runāt. Jā, un būs, kur, nav jau te kaut kādai mākslīgai kaujai jābūt. Nu, pat progresīvie nesen teica, piemēram, ka viņi atbalsta azartspēļu ierobežošanu. Ļoti labi. Vai es tagad teikšu, ka, o, nē, ko viņi tur, kā viņi tā īstenībā kreisi? Nē. Jā, progresīvie saka, ka viņi ir par azartspēļu izplatības ierobežošanu, tad es saku, šajā jautājumā mēs viņiem vienots. Kur ir problēma vēl, kas rais uz tādu nu, agresiju ir šī tādu birku pielikšanu un mēģinājums visu cilvēku salikt tādās šaurās kastēs. Jā. Es vienā jautājumā varbūt būšu tur konservatīvāks, citā es varbūt būšu liberālāks, un man par to nav jāuztraucās, un man nav jāpielāgojas kaut kādam vairākumam. Drosmi, jā, pilsoņi. Būsim drosmīgāki, jā, būsim drosmīgi atšķirties ar kaut kādos vienos jautājumos arī tur no saviem kolēģiem, jā, un kaut kādiem ideju biedriem. Par to nevajag uztraukties. Svarīgi, ja mēs kaut kur varam vienoties, arī labi. Nevajag to kašķi pēc. Bet kas ir principiāls, par to jāiestājās. Un, es domāju, kas rada nervozitāti konservatīvajā kopā ir tas, ka mēs jau neesam atrauti no Eiropas pārējās Eiropas Savienības. Un tās tendences ar to pašu apsaukāšanos ar homofobiju un kā tikko kritika tā uzreiz ir homofobija un vēl cits tendences, mēs jau redzam, ka viņas tur attīstās un viņi tie vēji pūšu šeien. Tas jau var ietekmēt. Diemžēl, nu, es ticu, ka Latvijā konservatīvi domājoši ir vairākums Latvijas iedzīvotāji. Pat, ja viņi vēl pilnā mērā to neapzinās, ka tas nozīmē konservatīvo. Bet, nu, mēs esam atvērti sistēmu diezgan, jā, un te, ja Josipova atsaucās tad uz Eiropas juridikatūru un aizmirst to, ka mums satversmē rakstīts, ka vara Latvijā pieder Latvijas tautai, tā ir problēma, jā, un protams, ka būs satraukums, protams, ka būs konservatīvā mobilizēšanās, jā, jo mēs iestājāmies par to, ko mēs ticam, kas ir labs Latvijas tautas ilgtspējīgas. Ilgtspējīgai attīstībai. Šeit es no iepriekš runātā uztveru un saprotu, ka mērķa auditorija ir sabiedrība, tauta, bet kā ar pašiem politiķiem, jo rietumos parasti domnīcas ir nu, tā vai citādi saistītas ar politiskajām partijām, viņas tur gūst kaut kādā mērā savu ideoloģisku attaisnojumu, atjauno kaut kādas pozīcijas savas. Un, protams, arī nu, nav viss ideāli rietumos ar konservatīviem reizēm, tur ir ļoti liels problēmas, bet tomēr nu, ir tā sajūta, ka pašas partijas sevi uztver ideoloģiski, jo mēs runājam, ka sabiedrība īsti neuztver sevi ideoloģiski, bet vai partijām ir vajadzīgas šādas domnīcas?
Ideālā gadījumā būtu labi, ka katrai partijai ir sava domnece, kas viņiem palīdz saražot kvalitatīvu produktu, intelektuālu produktu ar vērtību analīzi, ar piedāvājumiem, kā šīs vērtības iedzīvināt konkrētās rīcību politikās. Un mēs redzam, jā, ir International Republican Institute, jā, kas darbojas visā pasaulē, arī globāli. Nu, es nezinu, visā pasaulē, bet daudzās valstīs. Kas saistīts ar Republikāņu partiju ASV, ir National NDI, National Democracy Institute, vai Democratic Institute. Te precīzi neatceros, bet tie tad ir saistīti ar Demokrātu partiju. Un Latvijā šī tradīcija vēl nav attīstījusies, un es savu laiku arī biju JKP, un tur arī varbūt bija ideja, ka varētu būt iekšējā domnīca, bet nu, man patīk būt, es izbaudīju darbu Austrumēros politikas pētījuma centrā, jā, nesaistīt ne ar vienu politisko partiju. Un šī brīvība ir lieliska, jā, kad mēs varam, mums nav uztraukumu par kaut kādiem partijas rāmjiem vai konkrēto mērķi tagad nākamajās vēlēšanās vai tam līdzīgi. Jā. Mēs varam tīri darboties intelektuālu produktu ražošanā. Un to pieredzi, ko es iegūtu tad Austrumēros politikas pētījuma centrā, es gribu izmantot arī konservatīvismu studiju centrā. Jā. Gan to organizatorisko pieredzi, gan pētniecību, gan finanšu meklēšanu, gan zinām lobismu. Tā nozīmē, ka mēs centāmies ietekmēt politiķus. Mēs gājām uz saimes komisijām un teicām savu viedokli. Un tas tā arī ir metode. Tā kā konservatīvismu studiju centrs darbosies abos virzienos, gan uzrunās sabiedrība, sevišķi jau studējošo, jo tie rakstkrājumi, ko mēs plānojam darīt, veidot, tie, es domāju, viena no galvenām auditorijām būs studenti, kas lasīs, jo viņam referāti jāraks, bakalaura darbi jāraks, mežas darbi jāraks, ir labi, ka ir par rokai, ja kaut kā jau analīze sagatavot, ja tā ir vēl latviešu valodā vēl labāk, protams, studenti tagad ļoti labi zina angļu valodu, jaunieši, bet nu, vienalga tas ir ērti, ja mēs panākam pretī, tad mēs viņiem pastiepjam roku. Tātad vairākas mērķi grupas uzreiz, mēs komunicēsim arī ar politiķiem, sevišķi jau mēs plānojam pat sadarboties jā, ar konservatīviem politiskiem spēkiem. Tas atkarīgs, protams, tur no viņiem arī, kā viņi to redzēs. Mēs būsim neatkarīgi, bet tas nenozīmē, ka mēs nekomunicēsim, tas nenozīmē, ka mēs nesadarbosimies. Mēs, piemēram, esam gatavi, ja kādu no politiskām partijām, piemēram, grib kaut kādu pētījumu par noteiktu tēmu, ar konservatīvismu skatījumu, un viņi ir gatavi mums samaksāt, mēs esam gatavi tādu pētījumu uztaisīt. Jā. Līdzīgi kā APPC, tātad Austrumēros politikas pētījuma centrā, mēs neļāvām, ka mūsu satura ietekmē. Jā, un mēs arī šeit neļausim. Jā. Mēs vienkārši ražosim savu materiālu, savu produktu, un tad, nu, tad tālāk, lai tad politiķi izlēmi, ko viņi no tā ņems sev. Un mēs toreiz atceros, tam bija auguļi, APPC bija auguļi, jā, jo mēs skaidrojām, kas ir maigā vara, jo daļa žurnālistu un daļa pat eksperti tur sāk neiedziļinoties, kaut ko pielika klāt vai noņēma nost kaut ko, ko mēs redzējām, kāda ir vispār pamata ideja maigai varai. Plus par Krieviju mēs pētījām un mēs nu, kaut kādus arī faktus skaidrojām, kas notiek savu redzējumu. Jā. Un tas mūs mērķis bija ietekmēt politiķus, lai viņi tad pieņem kvalitatīvāks ārpolitikas lēmumus, nu arī diplomātus. Tas pats tagad, nu varbūt tas nevis varbūt, bet tas nebūs tagad uz ārpolitiku orientēts. Mēs orientēsimies, protams, uz iekšpolitiku pārsvarā. Jā, tas ir arī mans tāds novērojums, ka no partijas pozīcijas ir grūti runāt par jā, kaut kādām ilgtermiņa problēmām, kas var būt nozīmīgas varbūt ne 4 gadu vēlēšanu, no vēlēšanām līdz vēlēšanām ciklā, bet ilgākā laika posmā. Un vienīgais veids, kā nu, šajos te kultūra karos, ja mēs lietojam šo apzīmējumu, vispār kaut kā cīnīties ir ar domnīcām, kas ir spējīgs runāt ārpus partijiskajiem rāmjiem. Jo arī šajā tukuma gadījumā es ievēroju nu, tādu zinām jau tendenci, ka kolīdz bija sacelta šīt ažiotāžu par to, ka nu, acīm redzot bijis noziegums un konservatīviem tagad ir jātaisnojās, tad nu, partijas pēc tādas savas iekšējās loģikas, lai noņemtu no sevis spiedienu, arī lielā mērā piekāpās. Jau sāka teikt, ja
mēs esam pret šo naida noziegumu, nu tā teikt, lai mūsu tur nevainotu, bet ar to jau tika atzīts tāds jēdziens kā naida noziegums. Bet tā ir, manuprāt, to var izdarīt domnīca vai neatkarīga organizācija, kas pasaka stop, stop, kas vispār ir tas tāds par naida noziegumu, un vai mēs neiebraucam dziļākās auzās, ja mēs pieņemam faktiski šādu konstruktu, kas ir nācis no mūsu faktiski nedraugiem, no kreisajiem, no ideoloģiskiem pretiniekiem. Jo nu, britu konservatīvi ar tādu piekāpšanos ir nu, baigi tālu aizdzīvojušies. Viņi tur no konservatīvisma ļoti maz ir vairs palicis. Jā, diemžēl mēs redzam Rietumu Eiropā daudz, kur konservatīvie spēki ir, es teikšu, zinātniski atšālējušies. Tas vārds atšālējušies ir zinātniski, es cenšos jokot. Bet nu, tātad tas spilgtums ir pazudis, ja, ir tiešām tāda piemērošanās, bet tas ir arī saistīts ar feminismu strāvojumu, ar kreisu liberālo ideju, radikālu liberālo ideju mēģinājumu uzkundzēties. Ja, un cilvēks sāk baidīties, ja tas pārspīlētais politkorektums uzliek kaut kādas tabū tēmas, ko vispār vairs nevar pieminēt, un kā mans bijušais kolēģis, pētnieks no valsts priekšsēdētājs APPC, Ainārs Lerhs savulaik teica, ka zinātnē nav tabū tēma. Un te ir vēl svarīgi, ka pētnieki ir daļa no pilsoniskās sabiedrības, ja viņi aktīvi pauž savu viedokli. Un ja politiķi pārmes tagad TVNet neobjektivitāti, kuru mēs novērojām, tad tur būtu tāds kliedziens, saka, vai mediji, tagad politiķi grib ierobežot tur mediju brīvību. Un tāpēc tā ir misija tieši pilsoniskai sabiedrībai. Pētnieki var gan uzrādīt kaut ko, ko viņi vēlas par kaut ko kritizēt politiķis, un pētnieki var arī mēdījiem pateikt, ja viņi redz, ka tur nav objektivitātes, ja, un netiek ievērot labu žurnālistikas principi. Tāpēc tā ir tā domnicas darbības veids dot šo brīvību, ja, un plašu metošu klāstu. Savā veidā labi, mēs nevaram tiešā veidā ietekmēt politiskos lēmumus, tas ir politiķu darbs, bet nu, mēs varam paust viedokli un uzrunāt plašu sabiedrību. Es teikšu paldies par šo sarunu, paldies par to darbu, ko dara šī domnīca un vispār, ko dari arī ar citiem projektiem. Pirmais solis, lai patiesību uzvarētu, par viņu vispār ir jārunā, un tas ir tas, ko es domāju, mēs visi darām, kas ir iesaistīti konservatīvajā strāvojumā Latvijā, novēlu veiksmi un noteiktu tikšanos citā pārēdē. Paldies tev un paldies Saustošais Saulē par iespēju paust viedokli.